Kas tas ir valsts? Esam nodzīvojuši 30 gadus it kā neatkarīgā valstī un pēkšņi tāds jautājums. Bet tā ir sanācis, ka atrodamies situācijā, kurā pasaule ir pilnīgi apgriezusies otrādi un nekas nav tā, kā līdz šim likās. Arī šajos būtiskajos jautājumos daudziem vēl nav skaidrības, kas vispār ir valsts, kam vajadzētu būt valstī un vai tas, kas mums ir, vispār atbilst tādam jēdzienam. Jau daudzus gadu desmitus varam vērot sabiedrības un valsts erozijas procesu, virzību uz globālismu, nospraustajiem totālās kontroles un tautu izpostīšanas plāniem, un tāpēc daudziem ir jautājums un arī apjukums par to, bet ko tad darīt? Skaidrs, ka vēlēšanas neko īsti nemaina, jo varu ir sagrābis viens konkrēts grupējums, kur uzdevums ir arī realizēt visus šos globālos plānus šeit pie mums. Tā ir tāda no sabiedrības atšķeltā piramīdas augša, kam vairs nav saiknes ar reālajiem cilvēkiem, tieši tā, kā tas ir attēlots uz dolāra zīmes. Vai kādam gribētos atrast kaut kādas ātras zāles, diemžēl izmainīt šādu elites pūļu sabiedrību nav tik vienkārši, jo tas prasa pamatīgu sabiedrības izglītošanos tieši pārvaldes jautājumos. Tam ir vajadzīgi tā sauktie sociālie lifti, kad pārvaldē var iekļūt reāli zinoši ļaudis, nevis ideoloģiski apstrādātie. Būtībā esam turpat, kur bijām pirms 100 gadu, pilnīgas dzimdūšanas apstākļos. Izejot no tā, nav cita ceļa, kā darīt to pašu, ko toreiz darīja pirmie jaunatvieši, un tas ir izglītojošais darbs, lai cilvēki sāk saprast vismaz pamatlietas, kas tad īsti ir suverenitāte un kas ir valstiskums, jo tā jau dzīvot var arī zirgu stallī, un ja saimnieks kaut ko atmet vēderi tiesai, tad kam vajag vēl ko vairāk? Tieši tā domāšana, diemžēl, arī ir mūsu sabiedrības krietnai daļai, bet tiem, kas vēlas saprast vairāk, ir vajadzīga informācija, kādu skolās un ziņās neviens īsti nestāstīs. Tad kas īsti ir valsts? Tiek pieņemts, ka valsts tas ir teritorija, karogs, himna, iedzīvotāji. Ar šādu skaidrojumu cilvēki parasti arī dzīvo un tālāk nedomā, izņemot tos, kas iedziļinās analītikā un cenšas izprast pārvaldes principus. Tad lūk, šoreiz mazliet par to, kas tad ir valsts un kas ir pārvalde, vai pareizāk teikt, kam tam vajadzētu būt dabiskos apstākļos. Mēs nevaram gribēt kaut kādas pārmaiņas, ja nav saprotams šīs pamatlietas. Šī ir vienkāršo teorija, ar kuras palīdzību ik viens var saprast, kas tad šobrīd notiek un vai tas ir jāmaina. Valsts kā forma, tā ir teritorija, akvatorija, gaisa telpa, uz ko attiecas konkrētā pārvaldība, un tie ir arī iedzīvotāji, protams, kuri dzīvo šajā teritorijā. Bet valsts kā funkcija, tā ir sabiedrības pašpārvaldes sistēma, kura ārējo un iekšējo faktoru un spiedienu apstākļos nodrošina tautas attīstību vai vismaz izdzīvošanu, saglabājot tās kultūru un identitāti un skaitu. Ja kādā valstī netiek pildīta valsts funkcija, netiek pasargāti iedzīvotāji un to kultūrālā identitāte un skaitliskums, tad tā ir tikai forma bez satura un bez funkcijas, jo iedzīvotāji nevar izmantot savus valsts resursus savās interesēs. Tā to sauc par koloniju. Un vara arī nav abstrakts jēdziens, tā ir praksē realizējuma spēja vadīt. Tā dalās 5 galvenajos veidos. Pirmā ir konceptuālā vara. Tā atpazīst dažādus faktorus, kur iedarbojas uz sabiedrību un attiecīgi formē vektoriem pārvaldes konceptus noteiktu uzdevumu sasniegšanai. Tā ir ilglaicīga ideja plānošana sabiedrības izveidē, kas prasa spēju rūpīgi izprast cēloņu un seku likumus, paredzēt dažādas reakcijas un faktorus. Šis ir pats svarīgākais varas veids, un to izmanto arī globālās elites savu tālajošo mērķu sasniegšanā, transformējot veselas sabiedrības un paaudzes un atsevišķas valstis ar dažādu informatīvo procesu palīdzību. Tāda vara pēc būtības ir autoritāra, jo šo varu nevar izprast ne caur vienu politisko iekārtu, bet tā stāv pāri jebkurai no tām. Vai kāda valsts varētu būt šādas globālas politikas subjekts, tad tai jāpiemīt noteiktam skaitam nepieciešamo kompetenci un tās līderim jābūt apveltītam ar spēju valdīt konceptuāli, plānot valsts un tautas attīstību gadu desmitiem uz priekšu. Tieši tāpēc mūsdienu demokrātijas principi ar tiem 4-5 gadiem nomaiņas patiesībā ir tieši globālisti izveidot, lai nebūtu iespējama ilgtermiņa attīstība tautas labā. Viņiem ir nepieciešama regulāri kadru rotācija konkrētu uzdevumu veikšanai. Ievērot arī to,
ka tie, kurus sauc par diktatoriem un kurus rietumi bieži cenšas gāzt, tie ir tie, kas realizē ilgtermiņa stratēģiju savas valsts labā un par to arī tiek demonizēti, apsaukāti par nedemokrātiskiem autokrātiem un bieži arī nogalināti. Tālāk šīs galvenās varas realizācijai seko nākamie līmeņi. Ideoloģiskā vara tā apstrādā izvirzīto koncepciju un padara to saprotamu sabiedrībai. Likumdevēja vara piešķir šai koncepcijai juridiskas formas, ar kurām tad notiek valsts sociālās dzīves regulēšana. Izpildu vara nodrošina pieņemtās un juridiski noformētās koncepcijas īstenošanu, tiesu vara seko, lai šī koncepcija tiktu ievērota. Šis ir pašas vienkāršākās definīcijas, kādai būtu jābūt valstī, lai tā varētu realizēt labas pārvaldības principus un aizsargāt savus iedzīvotājus no dažādiem iekšējiem un ārējiem faktoriem, nodrošināt vismaz izdzīvošanu un aizsardzību no destruktīvas ietekmes. Diemžēl mēs redzam kaut ko pilnīgi citu. Šeit pie mums tiek realizēta pavisam cita koncepcija, kura vērsta uz depopulāciju, degradāciju un visa veida destruktīvu ideoloģiju atbalstīšanu. Mēs redzam to, ka šīs koncepcijas un ideoloģijas realizācijā piedalās visas augstāk minētās varas un sistēmas, jo tieši tāds jau arī ir tām noformulētais uzdevums no pašas augšas. Un tam ir arī skaidri dots nosaukums, tas pats lielais resets un visas agendas, kas saistās ar šo maģisko gada skaitu 2030. Ir skaidrs, ka šī koncepcija un ideoloģija ir naidīga šīs valsts pamatiedzīvotājiem un tā nenāk no tautas vidus, jo neviena tauta pati ar šķelšanos un pašlikvidāciju nenodarbojas. Uz to strādā dažādi apzināti destruktīvi spēki. Tāpēc, lai iedarbinātu valsts reālo funkciju, ir jāsaprot šī teorija un jāmaina pati koncepcija. Esošās sistēmas ietvaros to izdarīt nevar, jo tā nevis sargā no destruktīviem faktoriem, bet gan kalpotiem. Patreiz pārvaldu realizē korporatīvais klans, un tam ir vienošanās ar starptautisko globālo mafiju. Tautas pašpārvalde ir pilnībā izslēgta. Turklāt caur medijiem sabiedrība iestāstīts arī tas, ka par šiem procesiem vispār nav jāinteresējas, tie nemaz neeksistē, labāk ir meklēt iekšējos un ārējos ienaidniekus, ir jāšķeļas, un ka mēs pat nesot tik politiski izglītoti vai vispār vēlētu savu tautas prezidentu. Ir ļoti maldīgs priekšstats par to, ka var uzrasties kāds līderis, kurš kaut ko izdarīs un sakārtos tautai par labu. Ir tieši otrādi, tāds līderis vai spēks uzrodas tikai tad, kad tautas masas ir nobriedušas pārmaiņām, kad tām jau ir iekšēji vēlme pēc īstas neatkarības un savas valsts, kas spētu plaukt un attīstīties. Vai mēs kā tauta vispār vēl spēsim kādreiz nonākt līdz tādai īstai atmodei, uz šādu jautājumu skaidrs atbildes gan nav, taču savas sirdsapziņas priekšā ik viens var darīt vismaz to, ko spēj, lai vismaz noformulētu sev to, kādu mēs vēlamies redzēt mūsu zemi. Jo šobrīd tai nekādas koncepcijas un ideoloģijas nav, ja neskaita globālā genocīda plānus. Tāpēc mums šo koncepciju un ideoloģiju ir vismaz jārada kolektīvai apziņā, lai tālāk varētu īstenoties kaut kāda īsta tautas pašpārvalde.